Es zinu, ka dikti ilgi jāgaida ir, bet mums dezinficējās telpa, mums zavals, viņš šausmīgi daudz draus. Visgrūtākais ir tā, ka tu nevari vienlaicīgi aprūpēt vairākus pacientus, kuri stajas vienā un tajā pašā laikā. Katrs tagad nonākot šeit, ja man visi ir izolatorā, viņš vienkārši 5 stundas gulēs bez nekādas palīdzības. Agrāk arī neatliekamā palīdzība atveda salīdzinoši pacientus ar vieglākām saslimšanām, tad tagad viņi ir ielaisti, viņi ir neārstēti, viņi ir smagi. Paņemšu Covidu. Šeit nevar filmēt iekšā, tā ir cita republika. Alpas trūkums, sāpsies krūšu kaula, temperatūra, kontakts ar Covid pacientiem. Kāda rakstura sāpes? Smelds, dedzina, žņaudz? Jau, trūkst, pa biškiem. Tu paliec, vajag pārbīdīt robotu uz turieni. Mums šausmīgi smagu pacientu ved, viņu vajag izdezinficēt vienu no šitām. Ar tevi aizbrauks Inese uz nodaļu, ok? Inese, tu līdz tāši apģērbsies. Ļoti traki daudz, maniem slapjiem mugura pat šeit pa vidu esot visu menedžējot. Tā bieži vien arī notiek, ka slimnīca pacients nonāk vēl tādā stabila stavoklī, jā, runādams, bet attīstās elpas trūkums, pacientam pieauga intoksikācija, pieauga hipoksija, jā, tas ir skābekļa bats. Un līdz ar to pacientam nepieciešama liela augstākas skābekļa devas un plūsmas, līdz ar ko pacients tiek pieslēgts pie neinvazīvas ventilācijas aparāta, ja, kur viņam tiek nodrošināta adekvāta oksigenācija. Daļa zara tieši nāk pacienti, kuriem ir pārsvarā smaga slimības gaita, kuriem ir jāveic datora tomogrāfija un tālāk potenciāli ir nepieciešama intensīvā terapija. Mums ir ļoti daudz pacienti, kas ir ļoti slimi, akūti slimi, kuri ir traumēti, kuri ir ar dažādām ķirurgiskām patoloģijām, ar infarktiem, insultiem un vispārējo. Viņi nekur nepazūd, bet diemžēl mēs visi esam kopā vienā laivā. Tie, kas ir nonākuši slimnīcā ar Covidu, tāpēc, ka viņiem ir pārliecība, ka nevajag vakcinēties, vai viņiem pārliecība, ka Covids ir viegla kaut kādas augstēšanās, viņi atņem tiem pārējiem tiesības tādas pašas saņemt veselības aprūpes pakalpojumus. Kur tad ir tā vienlīdzīga pieeja? Tā klausēties, būs vēl viens pacients, 52 gadus vecs vīrietis ar ļoti zemu saturāciju, temperatūra 38,7, nav vakcinēts. Nezināms? Nav laboratoriska apstiprināts. Nav laboratoriska apstiprināts, bet... Ģērbies, tu brauks uz nodaļu, mums vajag Liepgēņi šeit. Teiksim, pagājušā dežurā, ka man ir vienlaicīgi 6 pacienti un es skatos, bet tikai viens no viņiem ir vakcinēts. Un pārējie visi ir nevakcinēti, un tad pat gadījās, kad atklājās šis Covid pozitīvais pacients, tad man likās, ka tie pārējie bija dikti sabijušies, nobijušies, un kad jā, reāli, tur es guļu blakus, gandrīz blakus, pilnīgi nezinot Covid pozitīvam pacientam. Bet jā, nevakcinēti, pārsvarā nevakcinēti. Zin kā, viņam vajag paņemt uzreiz Covidu, lai mēs saprotam, kur viņus izlikt. Jā, bet mēs varētu vest iekšā vienu no viņiem. Ved iekšā, bet uzreiz paņem šito. Jā. Jā, vispirms es paņemšu mašīnā viņam Covidu jau uzreiz.
labi, es paņemšu koronavīrusa testu. Saki labi, izcili riebīgi, zinu. Un vēl vienreiz iepūs. Šobrīd ir tā, ka Austruma slimnīcā ir vislielākais Covid pacientiem atvērts gultu skaits. Tad slimnīca sākotnēji no iekšējām rezervēm pārsadalot personālu, tātad atrodot telpas, uzturot infrastruktūru, atvēra papildus nodaļas Covid pacientiem, novirzot uz turieni strādāt personālu no citiem profiliem, kas bez šaubām rezultējās ar to, ka tajos citos profilos palikušajam personālam intensitāte pieaug. Un bieži nākas lasīt tos komentārus par to, ka varēja jau sen sagatavoties, kur tad ir tie miljoni. Lai sagatavotu vienu ārstu, vajag 10 līdz 12 gadiem. Un pa šo īso salīdzinošu pandēmijas laiku mēs nevaram sagatavot tik daudz ārstus, lai nosektu visu tagadējo vajadzību. Nu, mēs strādājam, tā jau var teikt, pirmā vilni 67. Covid hematologijas nodaļā. Ja es pēc profesijas esmu hematologs rezidents, tāpēc man viena rīta paziņo, ka mana dzīve tagad nomainīsies. Man jāiet prom no tās vietas, kur es biju, kur es pieradu, kur es strādāju. Teica, tev jāiet uz to māju un viss. Un tur mēs galīgi tam toreiz nebijam gatavi. Tur bija māsas, kura bija tik par šoku un mēs. Un tā mēs turpinām strādāt 4 mēnešus. Ļoti milzīgs stress, tā godīgi sākot, jo mēs sēdējam, arī tagad ir jauni rezidenti, kuri sāka tieši 1. oktobri. Un mēs visi sēžam un gaidam zvanu. Un visiem, kad zvanē, tev jābrauc uz turieni, tev jābrauc uz turieni, tev jāiet uz turieni. Un tad dzīvē atkal apgriežas. Ir kolēgi, kuriem paziņo ceturtdien, ka pirmdien viņam jābūt laukos. Nu, cita pilsēta, teiksim, tā jāstrādā. Un visi tikai seš un gaida zvanus, un kur aizsūtīs, un kur ies, un kā būs tālāk ar cikliem, kas un ko. Daži šodien dzirdēja sarunās, ka grib ņemt akadēmisku atvaļinājumu, lai iet uz pilnu slodzi strādāt uz Covid nodaļu. Jā, tādi arī ir. Kapacitāte ir uz izsīkuma robežas. Un vislielākā vērtība, kas ir personāls, diemžēl, skatoties uz tiem protestiem, uz mītiņiem un tā tālāk, var protestēt pret jebko, bet jūs nedrīkstat protestēt paši pret sevi, pret savām tiesībām uz veselības aprūpi, jo vairāk būs Covid pacientu, ja arī jūsu ģimenes neskars tā slimība, tad būs citi, un attiecīgi jums varbūt neizoperēs apendicīti, jo vienkārši nebūs, kas operē. Katrs tagad nonākot šeit, ja man visi ir izolatorā, viņš vienkārši 5 stundas gulēs bez nekādas palīdzības, tāpēc, ka man visi ir tur. Viss. Kā to vēl pateikt? Es nezinu. Visiem brigādes locekļiem, kas strādā izolatorā, ir rācijas. Tas ir tādēļ, lai varētu sazināties, jo aiz sienas mēs nedzirdam viens otru, un telefoniski tas būtu gari un nav operatīvi. Un, šeit ir diezgan kritiskā situācijā, diezgan smagos stāvokļos cilvēki visbiežāk. Un, kad pacienti nonāk pie mums, ir ļoti svarīgi izdarīt ātri, operatīvi un kvalitīvi. Un, kad tu esi iegājis iekšā pie pacienta netīrajā zonā, nevienmēr tev ir līdz vajadzīgās lietas. Un, lai vajadzīgās lietas varētu dabūt ātri, tad viens parasti ir ārpusē, tīrajā zonā, kurš menedžē visas lietas, lai organizē. Un, kurš uz kurien jāved, no kurienes un cik ātri. Šo pacientu vedīs tūlītās uz šo boksu. Tūlītās dabūsim no 55, tāpēc, ka tas ies uz toksikoloģiju. Un otrs varēs dezinficēt jau 53. un 52. Palātu ārā stāv brigādi, jau arī kādas minūtes 20 noteikti, bet nu... Klausies, viņai kaut kas pēc kitā parastamālā arī būs jāpilina.
Es domāju, ka nē, šobrīd mums ir jākoncentrējās uz jaunu pacientu uzņemšanu, jāiztīra tie izolatori, kas ir 52, 53. Kamēr tu esi netīra, var ieiet iekšā un paņemt to, kas tur ir liekas, lai mēs varam fiksi ievest robotu iekšā. Telpa ir jādezinficē, jo, ja pacients atbrauc ar šaubām par to, vai viņam ir Covid pozitīvs vai negatīvs, kamēr nav apstiprināta diagnoze, mums viņš jāturi tīrajā zonā, un lai tā zona būtu tīra, viņa ir jāizdezinficē. Mitrāla dezinfekcija prasa vairāk laika, tādēļ, ka pēc tam ir vajadzīgs laiks, lai arī nožūst un izvēdinās. Savukārt ar to robotu tas viss notiek ātrāk, gaiss jāizvēdina. Es teiktu, ka tas ieekonomē minūtes 30 noteikti. Visgrūtākais ir tā, ka tu nevari vienlaicīgi aprūpēt vairākus pacientus, kuri stajas vienā un tajā pašā laikā. Mēs ar jums tagad runājam. Mums ārpusē gaida ātrās palīdzības brigāde, ar smagu pacientu slimu, kuru mēs nevaram pieņemt šobrīd, tāpēc, ka mums vēl nav atbrīvojušās vietas šeit slimnīcā. Es esmu nobloķējusi kontaktus ar savu bijušo vīru pirmo un ar viņu ģimeni un ne tikai ar viņu, jo strīdēties par to, ka Covida nav, ja es redzu to, es strādāju šeit un man ar putām uz lūpām stāsta, ka Covida nav un ka ja kāds aiziet bojā, man liekas, ka tas ir vienīgais, kas spēj pārliecināt šos cilvēkus, kas ir pārliecināti antivakseri. Nu, zini, es nezinu, kā pārliecināt. Man neizdevās pārliecināt cilvēkus. Goda vārds neizdevās. Man raksta cilvēki, nu, draugi, jā, paziņas, jā. Nu, kā to domā, a tik tiešām tur visas slimnīcas ir pārpildītas, visi tie kovidnieki ir pārpildīti ar pacienti. Nu, es rakstu, nu, jā, nē, neticu. Nu, parādi man, jā, uztaisi bildes. Savu lomu spēlē arī izglītības līmenis, protams, ja? Bet es domāju, ir tādi cilvēki, kuram ir tāda maģiska domāšana, ziniet, kas ārstē vēzi ar, nezinu, ar kaut kādu sulu, ar sodu, ar vēl kaut ko. Ja? Nu, vienkārši ir tādi cilvēki, kas netic zinātnei un progresam, ja? Neskatoties uz to, ka viņam tomēr ir tā augstākā izglītība. Man ir iespējas, ka nav daudz tādu pārliecinātu antivakseru. Drīzāk ir tie, kas šaubās vai baidās. Un droši vien, kad mums ir komunikācijas deficīts, ka mēs nespējam pārliecināt cilvēkus par to, kad, nu, ka nav jābaidās. Par laimi, teiksim, nu, šobrīd mēs redzam to, vai viņus motivē negribēšana smagi saslimt, vai tomēr viņiem ir vajadzīgi tie sertifikāti, lai tiktu tur, kur netiek šobrīd. Ja? Grūti pateikt, bet mums ir prieks par to, ka vakcinācijas tempi tagad atkal bišķiņ pieaug. Un cerība ir, ka varbūt mēs pateicoties tam arī bišķiņ samazināsim hospitalizēto skaitu. Tas, ko jūs redzējāt, mēs spējam saglabāt pirmām kārtām optimismu, bet mēs vienlaikus arī esam nu, diezgan tādi realistiski arī attiecībā uz esošās situācijas analīzes, uz prognozēm. Un jāsaka, ka cilvēki, kas ir pieņēmuši lēmumu strādāt medicīnā, viņi strādā ar pilnu atdevi. Aicinājums būtu tikai ļaut mums strādāt, neapmelot mūs, neizplatīt nepatieso informāciju par to, ka slimnīcas ir tukšas, par to, kad ārstējās pārsvarā vakcinētie. Nu, neesam mēs neviens ieinteresēti melot un stāstīt kaut kādas nepatiesas lietas, jo mēs no sirds vēlamies, lai pēc iespējas ātrāk mēs visi atgrieztos normālajā dzīvē. Kā jūs domājat, kā būs tiek nākamais mēnesis? Šeit. Smagi būs. Domāju, ka smagi būs. Jūs redzat ciparus, jā? Ja?